Re, viss ēters ir te! Jau svētdien! Latvijas radio koris kopā ar diriģentu Kasparu Putniņu, mūziķi Jēkabu Nīmani, režisoru Reinu Sohanovu, spokosies mūzikas namā Daila. Projektā četri Latviju spoku stāsti. Un diriģents Kaspars Putniņš un mūziķis Jēkabs Nīmans šorīt ir pie mums un ir arī spoks. Labrīt! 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 Daži viņi nemaz neredz. Tas ir tā privilēģija. Ja es ceru, ka es neesmu aizsaulē, ja es viņu redzu. Sapcīt, mēs nespokosimies. Spokosies spoki. Tas ir koncertu uzvedums Melnā komēdija. Par ko tā ir? Nu, principā, ir pienācis tas gada laiks, kad visi normāli cilvēki stāsta viens otram visādas briesmīgas stāsts. Vai ne? Es domāju, mēs visi atceramies no bērnības tās situācijas, ka mēs esam pārbijušies līki un stīvi no stāstiem par melnajām klavierēm un sarkanajām istabām un tamlīdzīgi. Ne tikai bērnībā. Jā. Būsim godīgi. Un patiesībā šīta noc mūsu kultūrā ir bijusi klātesoša vienmēr un visādos toņos. Un, ka mēs sākām to ideju šķetināt, bet tiešām interesanti. Ir brīnišķīgas klasiskās latviešu kordziesmas, kuras tā kā izriet no šīs te baiļu teritorijas. Un viņas visas ir bezgala jaukas patiesībā. Viņās visās ir tāda jauka humora noc un bezgalīgi krāsēntā pasaule. Vai baidīties reizēm ir vajadzīgi? Katrā ziņā, es domāju, ka neviens cilvēks no tā nav nekad izsprucis. Ne? Bailes ir viena no tām emocijām, kas cilvēku pavada pēc definīcijas. Un man liekas, ka ir veselīgi to iepazīt, šo dzīves daļu, apzināti. Noteikti arī jārunā par to, ka šī ideja pati ir radusies arī un notiek tas viss tajā laikā, kad ir gan Helovīns ārzemju tradīcijās, gan mums veļu laiks, kas ir vēl svarīgāks un krietni svarīgāks. Jā, es, kad nācu uz studiju, šķērsojot laukumu, es novēroju šo augsto aso vēju un drēgno laiku. Es domāju, jā, mēs esam trāpījuši pareizajā laikā, tas notiek. Mums vajag tikai turpināt un turpināt šo tēmu. Un man likās, ka turpināt šo vēju. Vēju, jā. Man likās, tieši aktualitāte tēmas tādā sajūta līmenī, viņa mūs ļoti iedvesmo, teiksim, arī tādā vidē šobrīd. Bet, ja tā vēl tā mazliet niansēs par mūziku, fokusēties uz šo afektu stāvokli, kas ir bailes, manuprāt, koncerta tradīcijā nenotiek tik bieži. Un, ja tas notiek kaut tādā akadēmiskā kora mūzikā un ar jaundarbiem arī, un ar režisoru, un pat ar grimu mākslinieci un scenogrāfi, un dažādiem tur tādiem efektiem, par ko es nestāstīšu, nāc skaties. Es domāju, ka tas ir tomēr diezgan tāds caurdabīgs notikums. Man jau korists arī ieminējās, ka neko tādu viņu neatcerās, un tas paliks atmiņā kādu laiku noteikti. Jā, starp citu, kā Latvijas radio koris jūtas tādā spoku stāstā? Nu, mums ir bezgala jauks bijis viss šis periods, man jāsaka. Tas katrs mēģinājums pārvēršās par tādu kārtīgu izpriecāšanos būtībā. Tas jau arī ir pats galvenais. Jā. Kaut arī tiešām, jā, nu tās mūzikas lietas tiešām ir brīnišķīgas. Zālīši, biķeris, miroņu salā un vītola, tur visādi briesmīgi atgadījumi viņu balādēs. Un beigās Jēkab jaunie darbi ir ārkārtīgi neparasti. Un neparasti nevis tādā nozīmē, ka viņš meklētu kaut kādas briesmīgas sarežģītas jauninājumus mūzikas valodā, bet viņi velk tādā teatralitātes virzienā, bet vairāk par to izstāstīt vārdiem nevar. Tas ir vienkārši jāredz un jāklausās. Jēkab, es saprotu, ka arī mēs kaut ko daļēji dzirdēsim no tā šorīt, vai ne? Es jums tikai parādīšu dažas krāsas, kuras varēs dzirdēt koncertā, un es lietošu šo te instrumentu, kur es ik pa laikam kaut kur lietoju arī teatrālās līnijās. Viņi parasti lieto šausmu filmās, lai iekrāsot tās zonas, kuras sākās baiļu zona saucamā. Ja? Tāpēc šim instrumentam īpaši spēcīgi tieši ir. Nu, tā var variēties kaut ko. Ļoti labi. Paldies jums, paldies! Nu, tam, kur mēs redzam. Tam, kur redzam vai neredzam. Paldies jums! Paldies ar veiksmīgu koncertu! Mūzikas nams Daila, tā tad būs šāds koncertu uzvedums.